laipni lūgtu 27. Rīgas Starptautiskajā izfilmu festivālā Divas Annas. Atlasot vērtēšanai festivāla Divas Annas izfilmas, bijis būtiski radīt pēc iespējas plašāku priekšstatu par to, kas šobrīd notiek pasaulē, kīnā un mākslā. Raksturīgākā festivāla konkursa filmu iezīme – īsmetrāžas filma režisori izvēlas vēstījumu nodot netieši, ar aizkadra tekstu palīdzību. Lielākai daļai filmu grūti noteikt konkrētu žanru. Ļoti daudz filmu kombinē visus trīs formātus, gan animāciju, gan dokumentālo, gan spēles kino, tādā veidā, kad ir grūti noteikt tās robežas. Līdz ar to dažās kategorijās mums tieši bija domstarpības par to, vai šī filma ir uzskatāma, piemēram, par dokumentālo filmu vai ne. Festivāls šogad norisinājas 27. Reizi. Lai arī pēc divu gadu pārtraukuma filmas skatīties varēja klātienē, apbalvošanas ceremonijā laureāti par balvu pateicās lielākoties attālināti. Konkursa Grand Prix ieguva Nīderlandes autoru filma Kaimiņš Abdī. Par labāko Baltijas īsfilmu izvēlētu un naudu pēcstrādē ieguva Igaunijas filma Dārgie pasažieri. Labākais dokumentālais darbs – atkal būt tam puikam no Vācijas. Bērnu īsfilmu konkursā Lauras Plūce Šveices filma Lapsu karaliene. Savukārt par labāko jauniešu īsfilmu atzīta Francijas komandas veidotā Parole Rozā. Manas atziņas par festivālu ir ļoti priecīgas, un mēs esam apmierināti par rezultātiem. Un pats galvenais, kad mums jau bija neliela baila, kā te būs, ka festivāls notiek arī lieldienu brīvdienās, bet cilvēki nāca un bija klātesoši. Nākamajā īsfilmu festivālā Divas Annas iecerēts pētīt cilvēka prāta slēptākās dzīves, zemapziņu un arī kolektīvo apziņu. Līga Gaigala un Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.